2018. gada jūlijā mēs aizbraucām uz Hijumā, lai iepazīstot ar šo skaisto Igauņu salu, nu un līdzi paņēmām Mavic Pro dronu. Tas ir diezgan labs vērķis, kurš ir spējīgs būt gaisā apmēram pusstundu, spējīgs filmēt visu 4K izšķirtspējā, nu šīs bildītes gan ir Full HD, lai liek neaizņemtu atmiņu, bet, nu, kā jūs tālāk redzēsiet, viņš spējīgs aizlidot līdz pat 7 km tālu un nezaudēt sakarus ar pilotu, lidot ar 65 km stundā ātrumu, un lai nu, tas attēls nežļurkātos, ir arī tāds 3 asu speciāls mehānisms, kas to stabilizē. Bet neapšaubāmi nu, tāda skaista filmēšana prasa zināmas iemaņas, kuru nedz Alvim Sebastianam Kokinam, kas ir pazīstams arī kā Monkey ASK, nedz arī Gatim Kokinam, kas ir pazīstams kā Birne, īsti nebija. Tāpēc nu, šis pirmais video filmēšanas mēģinājums ar dronu ir pietiekoši saraustīts un neprofesionāls, bet tas, protams, nemazina to dabas skaistumu, ko mums ir izdevies iemūžināt. Tātad mūsu pirmais lidojums notika Kasari salā. Tā ir tāda 8 km apmēram gara sala, kas ar pašu Hijumā ir savienota ar tādiem diviem pārbraucamajām vietām. Bet šīs Kasaras salas dienvidos ir nu, tāds ļoti interesants raks, pa kuru var paieties, tas apmēram 4 km garš. No apmēram pusi no šī ceļa var nobraukt ar mašīnu, otru pusi gan jāiet kājām, jo tur ir tikai tāda taka, nu, ko mēs arī izdarījām. Tur ir interesanta leģenda, kā šis raks ir veidojies. Jo savulaik tur ir dzīvojis tāds milzis leidžers, kuram savukārt Sāremā salā bija brālis Sūrs Tils, un viņš pāris reizes gadā devās pie viņa ciemos. Nu un reiz viņam apnika, ka tas ir tik sarežģīti, un viņš apsolījās brālim uzbūvēt tiltu. Nu, brālis par to ļoti smējās, bet neskaidrs uz to, celtniecība sākusies un iesākumā izskatījās pat ļoti cerīgi. Viņam jau likās, ka nākošreiz viņš brālis satiks savsām kājām. Nu, tomēr jūra un stihija darīja savu un pienāca mirklis, ka viss, ko Milzis Leidžers pa dienu bija savedis, pa nakti jūra ar savu straumi bija zārdījusi. Un pilnīgi palika skaidrs, ka šis darbs nav paveicams. Nu, lai nu kāda būtu šī raga izcelsme, bet tā ir ļoti skaista vieta. Mēs tur bijām karstā vasaras dienā. Tajā daļā, kur šis rags ir plašāks, tur auga ļoti izturīgi un sīksti kadiķi. Bet nu, tajā šaurākajā galā ir tikai akmeņi un skaidrs arī, ka lielākas vētras laikā to visu pārskalo ūdens. Nu, ir diezgan daudz dzīvības, var satikt gan gulbjus, gan zosis, gan pīles. Nu, runā arī, ka gigantiskos trušus. Lūk, šīmo, mēs ieraudzījām šīmo, viņi ieraudzīja dronu un priecīgi māja roku. Bet nu, mēs lidojam tālāk, lai izpētītu šo skaisto vietu. Tātad šeit ir interesants akmeņa krāvums, kas tagā simbolizē to pussalas daļu, kas ir apaugusi.
Nu, šeit jau daudz cilvēku un kadiķi var redzēt arī vienu otru lepnāku koku. Nu, lūk, zilajās biksēs, tas tarp cities mēs. Daļu šo kadru ir filmējis Monkey ASK. Daļu es mācījāmies lidot tā, lai attēls neraustās, kamēr pārvietotos līgan. Nu, un šo to, protams, iemācījāmies. Nu, tātad mēs redzam, ka ir cauri te platākajai puselai. Relatīvi izbraucamies ceļš. Nu, un tā veģitācija, protams, ir pašoka. Jo skaidrs, ka ārpus jūlija šeit valda vēsi vēji. Un attiecīgi tiem kokiem nav kur patvērties, viņi tiek plūnīti. Un nemaz nav tik viegli. Laik pa laikam te viņi, es saprotu, ielaiž arī aitas, kas tur šo to nograuž, nu, lai neko nevajadzētu pļaut. Un tā ainava būtu pēc iespējas autentiskāka. Nu, un pati Hījumā ir otra lielākā Igaunijas sala. Viņa ne visi tauti sauc par Hījumā, piemēram, gan zviedri, gan vācieši to sauc par Dagau. Nu, un cilvēki te dzīvo pasen, jau cerdēja 1000 gadu pirms Kristus, te ir atrastas pirmās apmetnes. Nu, pašlaik vislabāk cilvēki dzīvo Kārdlā. Nu, padomju laikā tā bija visnotaļ aizliegta teritorija, jo otrā pasaules kara laikā te notika diezgan daudz padomju savienībai veiksmīgu jūras kauju, un arī okupācijas laikā te bija diezgan daudz karaspēka daļu, un tā cilvēki vienkārši no padomju savienības te apkārt neblandījās. Nu, runājot par izmēriem, Hījumā ir, protams, 2,6 reizes mazākā Saremā, bet, piemēram, 1,7 reizes lielākā Bornholmas sala. Nu, un salas izmēri arī nav milzīgi, tātad virzienā Sarve Risna tie ir 60 km, savukārt no Tahkonas uz Ranekulu tie vairs tikai 45 km. Nu, lūk, un tas slavenais kalns, uz kura atrodas Bāka, par kuru mēs runāsim nedaudz vēlāk, īstenībā ir viens no vecākajiem rietumu Igaunijas kalniem. Viņš ir veidojies 11,000 gadus atpakaļ, un līdz ar to Baltijas ledus ezerā bija tāds pieķītis. Thank you.
Kipu Bāka ir ļoti interesants, Hījumā veidojums. Tā kā tā ir uzcelta jau 1531. Gadā, tā noteikti ir vecākā Baltijā, un tā ir ļoti augsta, jo viņa pat atrodas uz tā saucamā Tornikalna, kas ir 68 metrus augsts, un tad vēl Bāka 36 metri, līdz ar to gaisma ir virs 100 metru augstuma, tā ir augstākā Baltijas jūrā, un to var redzēt pat 48 km tālu. Nu, un, protams, vēsture ir ļoti interesanta, jo Hans Tirgotāji, kas bija tāds Eiropas Savienības priekštecis šajā reģionā, šo Bāku bīskapam prasīja uzcelt 1490. Gadā. Nu, bet viņš jau, protams, lauzās, tielējās un ietiepās līdz 1500. Gadā to atļāva. Nu, un tad prasīja vēl 31 gadu, lai šo Bāku uzceltu, lai to nofinansētu. Tallinā pat tika ieviest speciāls nodoklis, bet nu, viss beidzās labi. Principā tornis ir cels no kaļķakmens, 12,000 tonu smags, un neapšaubām viens no Hījumā simboliem un ļoti skaista vieta, kur uzkāpt un ap kuru palidināties.